visiem klātesošiem ir 9.07. 25. aprīļa rītā, un līdz ar to uzsāksim šīs dienas teritoriālās komitejas sēdi. Šodien esam 7 cilvēku sastāvā, līdz ar to esam manitiesīgi, un šīs dienas darba kārtībā mums ir 2 jautājumi, un sāksim ar pirmo darba kārtības jautājumu. Par Rēzeknes novada pašvaldības 2024. Gada 2. maija saistošo noteikumu numuru 33 grozījumu Rēzeknes novada pašvaldības 2024. Gada 1. februāra saistošajos noteikumos numuru 21 par Rēzeknes novada pašvaldības budžetu 2024. Gadam izdošanu. Un ziņo mums Austris. Lūdzu. Labrīt. Ir nepieciešams veikt arī uz budžeta grozījumus 2024. Gadā un būtiskākās pozīcijas, kas iekļautas grozījumos, ir piešķirtā valsts dotācija Eiroparlamenta vēlēšanu nodrošināšanai, piešķirtais valsts finansējums Lūznavas mužas aktivitātēm, piešķirtais valsts finansējums Franča Trasuna muzeja aktivitātei apskaņošanas aparatūras iegāde Franča Trasuna muzejām Kolnasāta, ieplānot izsoles rezultātā saņemtie ieņēmumi par ēku un būju un zemes īpašumu atsevināšanu un kustamā īpašumu atsevināšanu. Izglītības un sporta pārvaldes piešķirtais finansējums jaunatnes iniciatīvu projektiem un citi. Pamatbudžeta kopējās ieņēmumu izmaiņas sastāda 342.511 eiro. Pašvaldības saņemto valsts budžeta transportu daļa palielināta par 190.494 eiro, palielinājums skaidrojums ar valsts budžeta dotāciju iepriekš minētajām Eiro parlamenta vēlēšanām, valsts budžeta dotāciju Lūznavas mužas aktivitātēm, valsts budžeta dotāciju Maltas mūzikas skolas akordeona iegādei. Maksas pakalpojumi palielinājums skaidrojums ar korģētajiem ieņēmumiem pagastu apvienībās, ieņēmumiem par nomu un īri, nenodokļu ieņēmumu pieaugumu skaidrojums ar precizētajiem ieņēmumiem pagastu apvienībās par nekustamā īpašuma atsevināšanās rezultātā gūtajiem ieņēmumiem. Atēlā salīdzinātas ieņēmumu izmaiņas kopējos skaidros Rēzeknes novada pašvaldībā, zilā krāsā plānotais budžets un zaļā krāsā redzams līdz šim apstiprinātais, un kopā ieņēmumi pēc izmaiņām sastāda 70.803.033 eiro. Pamatbudžeta kopējās izdevuma izmaiņas sastāda 342.511 eiro. Funkcionālā kategorijā vispārējā valdības dienesta izdevuma palielinājums skaidrojums ar plānotajiem izdevumiem, kas attiecinājumi uz Eiroparlamenta vēlēšanu nodrošināšanu. Funkcionālā kategorijā ekonomiskā darbība izdevuma pieauguma skaidrojums ar papildus plānotajiem līdzekļiem, kas radušies sakarā pašvaldības atsevinātajiem īpašumiem. Funkcionālā kategorija atpūta kultūra un reliģija izdevuma daļas pieauguma skaidrojums ar iepriekš minētajām Lūznavas mužas aktivitātēm, kā arī ar iepriekš minēto Franča Trasuna muzeja aktivitāte apskaņošanas aparatūras iegāde Franča Trasuna muzejam Kolnasāta. Funkcionālā kategorija izglītība izdevuma pieauguma skaidrojums ar valsts budžeta dotāciju Maltas mūzikas skolas akordeona iegādei, kā arī ar Viļānu apvienības pārvaldes un Maltas apvienības pārvaldes plānotajiem papildus izdevumiem autobusu remontiem, kas paredzēti skolēnu pārvadāšanai. Un šie remonti radās daļ tā, ka viņi bija neparedzēti. Un apvienības ir nonākušas fakta priekšā, ka ir jāapgroza budžets un tie pieciešami līdzekļi remontu veikšanai. Un attēlās salīdzinātas izdevuma izmaiņas kopējos skaitļos Rēzeknes novada pašvaldībā, zilā krāsā plānotais budžets un zaļā krāsā līdzsum apstiprinātais, un kopā izdevuma pēc izmaiņām tiek plānoti 60.803.033 eiro apmērā. Kas būtu īsumā viss. Paldies, Austri! Vai kādam ir jautājumi par šo? Gunār, lūdzu. Te pielikumā pašvaldība pārēc veikt sekojušos aizņēmumus 4. Gadā 1.591.000. Jauniem tas ir projektiem laikam Nautrēno apvienības pārvalda Rogovka, bet ir arī
tam Altas bibliotēka, Nagļu tautas nams, Kaunada un te elektroautobusa iegāda Rēzekas novada pašvaldība Viļānu 139,999 eiro. Tātad Austris to nemācējas atbildēt. Šobrīd tātad tie ir līdzfinansējumi visiem projektiem, Jā. Kas ir iesniegti un kuri ir saņēmuši atbalstu. Tātad minētās ēkas ir energoefektivitātes objekti un autobuss. Tātad jau ir, atceraties, mēs jau gada garumā esam aprūpējuši. Jau ir, esam pieņemuši budžetā autobusu un nav daudz. Mēs esam paskaidrojumā rakstu par pašvaldības finansu stāvokli un mēs rakstām visas saistības un viņas Viņas nav mainījušās no gada sākuma. Uh-huh. Mēs paskaidrojumā rakstā iekļāvām visu finansiālu informāciju par to, kādas mums būs saistības, kādas paredzamās saistības. Tas nav papildus. Nē, nekādā gadījumā. Nē, tas ir jau no pasaulījuma. Saprast, ka visu tā būs. Paldies. Jā, paldies. Vai vēl kādam jautājumam? Ja par šo vairāk jautājumu nav, tad aicināšu uzsākt balsošanu. Balsošanas slēdzu un vienbalsīgi visi septiņi par, tātad jautājums tiek virzīts tālāk izskatīšanai komitejās. Arī pie otrā jautājuma, kas šoreiz ir informatīvais jautājums, par Rēzeknes novada iedzīvotāju aptaujas par administratīvo teritoriju un apdzīvotu vietu likumu rezultātiem. Un ziņo mums ir Jūlija un Andris. Labrīt, cienījamie deputāti. Tātad ir noslēgusies Rēzeknes novada iedzīvotāju aptauja par administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumā grozījumu organizēšanu. Tātad uz 1. Martu mūsu kategorijā no 16 gadiem mums ir deklarēti un reģistrēti iedzīvotāji 25,224. No šiem te visiem iedzīvotājiem aptaujā piedalījās 2407. Tika izmantota elektroniskā platforma lēmējs.lv un arī iespēja klātienē visās teritoriālajās vienībās bija iespēja to darīt arī klātienē. Tātad no kopējiem nobalsojušiem iedzīvotājiem 58,7% nobalsojuši elektroniskajā vietnē, tas ir 1412 personas, un 41,3% ir nobalsojuši klātienē, 995 iedzīvotāji. Tātad rezultāti neatbalsta šo te apvienošanu 95%, no respondentiem, respektīvi 2163, atbalsta 68 respondenti, iepšutie ir 3% un nav viedokļa, ir 11 personām, tas ir nepilns procents. Ja mēs skatāmies no klātenē nobalsojušiem iedzīvotājiem tieši apvienību teritorijās, tad Viļānu apvienības pārvaldes teritorijā nobalsojuši 107 respondenti. Nautrēnu apvienībā tie ir bijuši 328. Kaunatas apvienības pārvaldes teritorijā 174. Tā Maltas apvienības pārvaldē 95 respondenti un Dricēnu apvienības pārvaldē 291 respondents. Ja mēs skatāmies pagastu griezumā, tad visaktīvākais ir bijis Bērzgales pagasts, kurā ir nobalsojuši 142 respondenti klātienē. Tas nu būtu par skaitļiem, nu manis arī viss. Jā, tātad par to procedūru, kā tad šī aptauja norisinājās. Jā, kā jūs norisinājā, notika divos veidos. Pirmais bija elektroniski un otrais bija klātienē protestu. Un tad, protams, pēc tā, kā aptauja ir noslēgusies, mēs varam atrisināt arī to, ka būtu jāpārdomā nākamreiz, ja mēs veiksim vēl šāda veidā aptaujas par to, kā mēs nokļūsim pie iedzīvotājiem, kuri vēlas arī piedalīties, bet viņiem, piemēram, ir funkcionālie traucējumi, un viņi paši nevar to
izdarīt pārti, ne, viņiem nav iespējas elektroniski nobalsot, kā mēs šo jautājumu risinām. Bija mums arī komentāri no citiem iedzīvotājiem, kāpēc nevar piedalīties šajā aptaujā iedzīvotāji, kuri nav deklarējušies, bet viņiem pieder īpašums novada teritorijā. Viņi izskatīja, kāpēc viņi to nevar darīt. Lūk, tāpat arī noteikti var atzīmēt arī to, ka nākamreiz, ja mēs veiksim šāda veida aptaujas, būtu jāveic arī iepriekš skaidrojošais darbs par situāciju, kas varbūt šoreiz arī nospēlēja kaut kādu lomu, kāpēc bija tāds iedzīvotāju aktivitāte, jo iedzīvotāji līdz galam varbūt neizprata arī šo jautājumu, bet tad noteikti ir jāatvēl arī garāks laika periods, lai arī varētu veikt šo skaidrojošo darbu. Un arī, protams, jā, aptaujas termiņš varbūt varēja arī būt nedaudz garāks, jo mums šoreiz tas notika no 11. marta līdz 2. aprīlim bija nepilns mēnesis. Varbūt varēja būt arī pilns mēnesis kalendārais. Jā, lūk. Un, jā, un arī, protams, ir jāpiebilst tas, ka cilvēki vēl joprojām daudzi, tā kā bija ļoti daudz un aktīvi reklamējām arī sociālajos tīklos un arī palīdzēja apvienības sociālajos tīklos reklamēt. Tik un tā daudz iedzīvotāji izteica savu viedokli komentāru sadaļā. Diemžēl to mēs nevaram ņemt vērā, bet komentāros viņi to izsaka, bet diemžēl neaiziet tālāk varbūt jo elektroniskajā, jo tur tomēr bija sarežģītāk, jo bija jāveic vairāki soļi, lai tad veiktu savu šo balsojumu. Lūk. Aicināšu uzsākt balsošanu par informatīvā ziņojuma pieņemšanu. Balsošanas slēdz vienbalsīgi par informatīvais ziņojums pieņemts. Ar to arī šīs dienas darba kārtības jautājumi ir izskatīti, un šīs dienas teritoriālās komitejas sēdi beidzam un slēdzam.